dažus vārdus par sevi un par jums, un tad tālāk. Yeah, well, je vous remercie. Je parle en English. So I am happy to be there with you. I will share with you the result of my studies. Es esmu priecīgi būt ar jums, es padalīšos ar jums par savu pētījumu rezultātiem. I will give the same presentation as yesterday, as shortened. Es jums sniegšu to pašu prezentāciju, ko varbūt jau daži kāds šodien dzirdēja vakardienas konferencē, bet šī būs nedaudz saīsinātāka versija. We are in a closer situation, we can exchange views. Šobrīd mēs atrodamies tādā bišķiņ tuvākās pozīcijās, un līdz ar to mēs arī varam līdzdalīt savas uzskatas un domas. I have the chance to translate it. Jā, ir tāda iespēja tulkotam. It is pleasant to be with you. Ir tiešām prieks būt kopā ar jums. My spouse Isabel is not with me. Mana sieviņa Isabela nav šobrīd kopā ar maniem. But she knows that we are there together. Bet viņa labi zina, ka mēs esam šeit kopā ar jums. We think we are in communion, even if she's far away from there. Bet tad, kad viņa ir prom tālu no šejienes, mēs vienkārši tāpatās esam ciešā vienotībā ar viņu. Jā. So as you see, the question is, do masculine and feminine still have a future? Tad jūs redzat šo jautājumu, kas ir uzdots šajā ievada slaidā, tad vai vīrišķībai un sievišķībai vēl ir nākotne? Because femininity and masculinity are challenged today. Jo gan vīrišķība, gan sievišķība šodien tiek nopietni izaicinātas. The first observation is the fact that there is some panic at school. Tad pats pirmais no novērojumiem, ko es varu pateikt, ir tas, kad skolās valda tāda zināma panika. Many young person says, I am not in a good body. Daudz jauni cilvēki mēdz sacīt, ka es neesmu tajā īstajā labajā ķermenī. So it is the first difficulty we will discuss on. Šī ir tā pirmā grūtība, par kuru mēs arī tagad runāsim. But perhaps more importantly, the question is, we no longer know what language to use about sex. Bet patiesībā varbūt pat vēl nopietnākā problēma rodas tajā, ka mēs vairs nevaram līdz galam atrast tādu, kāda būtu pareizā valoda, kādā vispār runāt par seksu un seksualitāti. We know that sex is beautiful and important, but how to use good words about that in the nowadays context? Mēs zinām, ka seks ir ļoti nozīmīgs un ļoti vēlams, bet mēs nezinām, tieši kādā veidā runāt par to tieši mūsdienu kontekstā. We have probably to renew our way to speak about sex. Mums varbūt ir pat arī jāatjauno tas veids, kādā mēs runājam par seksu. So perhaps it is not only a difficulty, the problem of nowadays, not only a difficulty, it is a chance, it is a challenge we have to renew the way we speak about sex. Patiesībā varbūt pat tas nav gluži tikai vienīgi kā grūtības, bet mēs faktiski arī atrodam to kā tādu iespēju atjaunot to veidu, kā runāt un kā komunicēt saistībā ar seksu. Each of us know how we have been enriched by the presence of women at work and in the society. It is so rich and we see it. Mēs ik viens zinām, cik ļoti, jāsaka tā, sabiedrībā daudz kur prevalē tieši sievietes loma gan skolā un katrā ziņā ļoti daudzās jomās mēs esam ļoti ieskauti tieši ar sieviešu klātbūtni. But it is sometimes at the price of a diminution of the possibility to the femininity to be. Bet bieži vien tas notiek arī par tādu cenu, respektīvi jāsaka, tiek likts kaut kur tiek noupurēta tā patiesā sievišķība, kas patiesībā nozīmē vienkārši iespēju būt. And it seems also necessary to discover who is the man. Un patiesībā
patiesībā ir diezgan nozīmīgi, bet svarīgi atklāt to, kas patiesībā ir vīrietis. For us as men to use our skills. Tiksim, mums kā vīriešiem saistībā ar to, kā lietot un izmantot savas prasmes. To enrich the society and the family with the gift we have received from God. Lai varētu papildināt un bagātināt gan ģimeni, gan sabiedrību ar tām dāvanām, kuras mums ir paši Dievu dotas. So we will try to learn what science says about sex. Tāpēc mēs šodien mēģināsim uzzināt to, ko zinātne saka par dzimumu un par seksu. So, two parts in my presentation. First, the question of dysphoria, gender dysphoria, and then how to talk about sex. Tad pirmkārt, varētu sacīt, ka šī prezentācija būs divās daļās, jā, un pirmā būs par šo dzimumu dysforiju, jā, un otrā būs saistībā ar to, kā tad runāt par dzimumu, identitāti un seksu. So the first part, gender dysphoria. Tad dzimumu dysforija. And I will not speak about psychology, about politics, or I will just speak about science. Es nerunāšu šobrīd nec par politiku, nec arī par psiholoģiju, es tikai runāšu tikai vienīgi par zinātni. So first a definition. What is gender dysphoria? Tad pirmām kārtām definīcija. Kas ir šī dzimuma dysforija? So, the gender dysphoria is a term used Tad dzimuma dysforija, tas ir tāds termins, ko izmanto to describe people who feel that their anatomy, their sex, lai aprakstītu cilvēkus, kuri jūt, ka viņu anatomija vai viņu tas dzimums do not correspond to the thing they are. Neatbilst tam, ko viņi domā, kas viņi ir. What I think I am is my gender. Tas, ko es domāju, kas es esmu, tas ir mans dzimums. And my body say my sex. Un savukārt, redziet, tur tā kā angliski ir tie divi vārdi, vai ne? Tad tas ir tas seks, kas ir domās tas dabiskais dzimums, kas mums ir tā kā piedzimstot vīrietis vai sievieti, un tas gender, kas ir tā dzīme, kā es jūtos, jā, un tāds precizējums. So, in front of this question of dysphoria at school, first the child expresses suffering. Pirmkārt, ja mēs runājam, pieskaramies šim jautājumam par dzimumu dysforiju skolā, mēs vienmēr runājam par to, ka tas ir bērns, kas atrodas ciešanās. And the adult are at a loss. Un pieaugušais savukārt jūtas, apjucis tāds kā pazaudējies. In front of the expression of suffering, there is only one answer. It is a warm welcome. Saistībā ar ciešanām mēs varam sacīt, ka ir tikai un vienīgi viena atbilde šajā sakarā, un tā atbilde ir tikt laipni un mīļi pieņemta. But it is very difficult to welcome the dysphoria. Un vienlaikus tas ir tiešām ļoti grūti pieņemt to dzimumu dysforiju. We are challenged by this situation as adults. Mēs kā pieaugušie tiekam ļoti izaicināti saistībā ar šo situāciju. It is a long way, a long process to become able to have a warm welcome in front of dysphoria. Tas ir tāds ārkārtīgi garš ceļš un ilgstošs process, lai nonāktu šīs dzimuma dysforijas priekšā, lai nonāktu līdz šai sildajai pieņemšanai. With Isabel, we have 15 grandchildren. Man un Izabelai mums ir 15 mazbērni. And very frequently we pray, asking God to help them to be happy and to welcome who they are. Un bieži vien mēs lūdzam Dievu, un mēs lūdzam, lai Dievs palīdz viņiem būt laimīgiem un palīdz viņiem pieņemt to, kas viņi ir. Because for the adult, the situation is difficult. Jo tāpēc, ka pieaugušiem šāda situācija ir sarežģīta. But after a warm welcome, the question comes is, should
his request be granted? Do we have to accept the request of changing the sex? Bet saistībā ar šo te laipno mīļo pieņemšanu, tad rodās šis te, vai tā kā blakus jautājums, ka vai tam jābūt tā uzreiz automātiski, vai arī mums uzreiz ir jārēģē tādi, ka mēs automātiski pieņemam šo te dzimumu maiņas tā kā iespējamību, kā uzreiz kā faktu. Because welcome suffering does not say we have to accept, to change. You understand? We have to distinguish a warm welcome and acceptance of the demand. Jūs redzat, tā kā te ir tāda viena nianse, jā? Šī te laipnā un siltā pieņemšana un uzņemšana, tas ir saistībā ar šo cilvēku un viņa ciešanām. Mēs kā pieņemam šo cilvēku, kurš ir ciešanās, jā? Bet pieņemsim, ja mēs runājam par to, ka uzreiz pieņemt šo te stingro prasību un pieprasījumu pēc dzimuma maiņas, tas ir jau kaut kas cits, jūs saprotat, tur ir tāda, starpība. So we will try to understand if it would be good to accept, to change the sex. Un šeit mēs mēģināsim saprast, vai ir labi pieņemt šo prasību nomainīt dzimumu. So we will have 3 sub-questions to try to answer to this big question. Un mums tad būs 3 apakšjautājumi, kurus mēs izskatīsim un atbildēsim saistībā ar šo pirmo pamatu jautājumu. First is, has a school-age child reached sexual maturity? Un pirmais jautājums būs tāds, vai skolas vecumā bērns vispār ir sasniedzis šo te dzimumu briedumu? At what age do we reach sexual maturity? Un vispār kādā vecumā tad mēs vispār sasniedzam šo te dzimumu briedumu? Second, how is sexual unity of my brain and my body obtained? How the unity is obtained? Un otrs jautājums ir, kā mēs sasniedzam šo te seksuālo vienību starp mūsu prātu un arī mūsu ķermeni. And third, what can the medicine do? Un trešais jautājums ir, kā medicīna tajā varētu palīdzēt? Is it possible to restore the sexual unity medically? Un vai vispār pastāv iespēja tad sasniegt šo te dzimumu, to vienotības sajūtu tieši medicīniski? So first, the sexual maturity. Tad pirmais jautājums būs par šo te dzimumu briedumu. So there are 3 stages from conception to adulthood, through these stages, the sexual maturity is progressively achieved. Tad mēs runāsim par to, ka trīs pakāpes, sākot no pirmās, 3 fāzes, kurās pieņemsim cilvēks jau no viņa ieņemšanas brīža, līdz 3. fāzē, kas ir viņa pieaugušā, jau nobriedis cilvēks. Un savukārt, kā šī dzimuma nobriešana notiek šajā laikā. The first stage begins at the conception. Pirmā fāze ir tā, kas notiek jau ieņemšanas brīdī. And ends once the child is 1 year old. Un tā noslēdzas ar laiku, kad bērnam ir kad viņš ir piedzimis un viņam 1 gads. The second stage ends just before puberty. Otrā fāze ir tā, kas noslēdzas tieši pirms pubertātes vecuma sasniegšanas. And the third part of this evolution will be from puberty to adulthood. Un šī trešā fāze būs no pubertātes līdz pieaugušam vecumam. So the first part, the first stage. Un tad tagad pirmā šī fāze. So from conception to 1 year old. No ieņemšanas brīža līdz gada vecumam. First, in the womb of the mother. Vispirms jau mātes miesās. And then during the first year of life, after birth. Un pēc tam šī pirmajā dzīves gadā, kopš piedzimšanas. It is amazing as so many
element will be received in the womb of the mother. Tik pārsteidzoši jau tas, ka jau tik daudz elementi cilvēciņam tiek iedoti, jau esot mātes, ienākot mātes ķermenī. In the womb of the mother, we are really prepared as male or female. Un jau mātes ķermenī mēs tiekam patiešām sagatavoti vai nu kā sieviete vai kā vīrietis. Nu? It is so important that it is true for all mammals, all mammalian species. In all mammalian species, the more important base on sex is prepared during the pregnancy. Un patiesībā šis jēdziens attiecas uz pilnīgi visiem zīdītājiem. Jā? Tas nozīmē, ka katrs zīdītājs, jā, viņiem jau mātes miesās esot, viņiem jau ir pilnībā noteiktas tā dzimuma identitāte. As well as the body is prepared, the brain is prepared. Līdzīgi kā ķermenis, kas tiek sagatavots, tāpatās arī tiek sagatavotas smadzenes. So, recently, in 2023, a paper was published showing that we can identify during the pregnancy, seeing the brain of the child in magnētiskā rezonanse. Yes. Tad šajā gadā tika publicēts pētījums, kurā tika veikta magnētiskā rezonanse attiecībā uz augli, kas ir mātes ķermenī, tas ir grūtniecības laikā. We can identify whether it is a boy or a girl. Un tur jau bija iespējams noteikt, vai tas ir puisis vai meitene. So as well as seeing the sex organ, we can say to the mother, oh, it is a boy, it is the same if you look at the brain. Tas ir respektīvi runājot par to, ka ne tikai runājot par dzimuma orgāniem, pēc kuriem uzreiz var noteikt, jā, bet arī veicot šo te, kā tieši smadzeņu magnētiskās rezonances skanēšana, jā, arī tad jau var noteikt. Because the activity of the brain is not exactly the same for a girl and for a man. Jo, respektīvi, arī smadzeņu aktivitāte meitenēm un puišiem, tātad sievietēm vīriešiem, viņas nav vienāds, viņas atšķirās. Even in the womb of the mother, the activity of the brain of a girl is more generalized than for a boy. Pat arī jau esot mātes klēpī, jā, meitenes, tad šī smadzeņu aktivitāte būs daudzkārt tāda vispārīgāka, kas ir raksturīgs sievietei, jo vīrietim tas ir pilnīgi savādāk. For example, the gift of empathy is developed during the pregnancy. Jo pieņemsim arī tāda spēja kā empātija, jā, viņa sāk attīstīties jau esot mātes klēpī. The intuition. Tāpat arī intuīcija. The intuition of the women is a gift the woman receives before birth. Tad arī šī intuīcija, šī sieviešu lielā dāvana, jā, viņa faktiski jau tiek saņemta jau vēl pirms dzimšanas, esot mātes klēpī. The brain of the man is prepared more to analyze, to systematize, to find system, not intuition. Savukārt vīriešu smadzenes ir piemērotāks daudz vairāk analizēt un sistematizēt, un viņas nav tik precīzi piemērotas intuīcijai. But it is not the end of the story, because after that, we enter in the new after birth, we enter in the first year of life. Tagad mēs turpinām šo ieskatu jau, bērniņš ir piedzimis, un tas ir pirmais ir dzīves gads. And the first year of life is called the mini-puberty. Pirmais dzīves gads patiesībā varētu tikt nosauts kā mini-pubertāte. It is a first puberty. Tā patiesībā ir pati pirmā pubertāte. The girl has estrogen and the boy has testosterone. Kad meitenēm ir šis te estrogēns un puišiem savukārt ir testosterons. So it is very important because it will develop some element we need as boy or as girl. Un tas ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo tāpēc, ka tas būs ārkārtīgi nepieciešams meitenēm savs un puišiem attiecīgi tas savējs, lai viņi varētu pilnvērtīgi attīstīties.
there are some limits when we study human species. So some studies are limited to animals. Ir kā atsevišķi pētījumi veikti, kas ir veikti tikai vienīgi dzīvnieku pasaulē. Viņi arī ar to tur ir noslēgušies, kas ir, viņi ir limitēti, jo... In animals, it is during the mini-puberty that the male animal learn to desire the feminine one. To desire, yes. Jā, respektīvi, tad jau tā kā dzīvnieku pasaulē, jā, tad pieņemsim šis te, mazais dzīvnieciņš, jā, viņš tā kā iemācās jau pašā sākumā ilgoties pēc pretējā dzimuma dzīvnieciņa. During this mini-puberty, there is the development of two nucleus in the brain of the man, the boy. Tad šajā laikā puiša smadzenēs ir kā šie divi tādi atomiņi, jā. Small nucleus. Mazi tādi kodoliņi. Who will help the man to desire the female. Kas palīdzēs tālāk šim te vīrietim ilgoties pēc sievietes. So, and it is true also for other species. Un tieši tas pats arī ir attiecis un arī pārbaudīs, kad arī citās sugās. So we have seen that during the pregnancy we receive empathy, we receive intuition, we receive, and after the birth we receive other aspect. It is the mutual relationship between male and female. Tad jau mēs redzam, ka, esot mātes klēpī, tiek saņemti tādi aspekti kā šī intuīcija un empātija, un savukārt piedzimstot pirmā dzīves gada laikā jau tiek saņemti pārējie, kas ir nepieciešami. So it is very important to understand that we are mammals. We are mammalian mammals. Ir ļoti svarīgi saprast to, ka mēs patiesībā esam zīdītāji. And all mammals need this complementarity of the female and the male. Un principā visiem zīdītājiem ir nepieciešama šī te savstarpējā papildināšanās, kas ir starp vīrieti un sievieti. In all mammalian species, the female will have more contact with the small child. Un pilnīgi visās zīdītāju sugās būs raksturīgs tas, ka jāsaka, šī te sievišķā puse, viņai būs daudzkārt vairāk attīstīta šī te vēlme rūpēties par bērniem. The mother will have to take care of her very, very small children, unable to explain his needs. Jāsaka, mātītei, jā, viņai būs nepieciešams ļoti parūpēties par šo te, jaundzimušo, kurš nav spējīgs paust savas vajadzības, izskaidrot viņas. It is the reason why the complementarity of male and female is built very early in the life. Un tieši tāpēc arī šī savstarpējā papildināšanās, vīrišķā un sievišķā papildināšanās tiek sniegta jau ārkārtīgi agrīni. But it is not the end of the story because the adulthood will be reached several years after. Bet arī ar šo stāsts nebeidzas, jo patiesībā tā pieaugšana tiks sasniegta daudzākus gadus vēlāk. The first stage is the childhood. Tā nākamā pirmā fāze ir šī bērnība. During the childhood there is no more hormonal activity. The hormone of a boy are the same as the hormone of a girl. Boy and girl have the same hormone during this childhood. Tātad, runājot par hormonālo pusi, tad vecuma posmā no gada vecuma, 12 gadu vecumam, jā, nekādas hormonālas pārmaiņas nenotiek, un jāsaka, tas puisim un meitenei šī hormonālā dzīve paliek viena. During the childhood, the more important is for a boy to know that it is beautiful to be a man, perhaps a spouse and perhaps a father. Un šajā bērnības periodā bērniem ir ārkārtīgi svarīgi zināt, puišiem ir svarīgi zināt, ka tas ir ļoti labi būt puisim un
tapu par vīrieti un pirms kādu dienu arī par vīru un ģimenes tēvu. And for a young girl, the more important for her is to see that it is very beautiful to become a woman, perhaps a mother. Un tieši tāpatās arī meitenei ļoti labi apjaust un zināt to, ka būt meitenei ļoti, ļoti labi un ka viņa kādu dienu arī varbūt būs sieva un māte. Then we enter in the second dozen, 12 years before 12 and 22 or 24 years. During these 12 years, we will receive the third stage of the preparation of who we are. Un tagad mēs nonākam tajā fāzē starp 12 gadu vecumu līdz 22, tā ir tā trešā fāze, kurā mēs tad topam līdz galam par to, kas mēs arī esam. So, there are 12 years of adolescence, not 3 years or like we saw it before. Tad patiesībā mūsu nobriešanas posms, tie nav pāris gadi, kā varbūt mums ir teikts, ka pubertāte vai kā, bet tas moments, kopš kā mēs sākam nobriest, šī dzimuma nobriešana, viņa sākas 12 gadu vecumā, viņa ilgst vesels 12 gadus līdz 22-24 gadu vecumam. So adolescence is a very rich period of time divided into 3 parts. Un tad šis te vecuma posms ir ļoti svarīgs, un arī tas var tikt nodalīts uz trijās daļās. As you see, there you have the puberty, there you have the continued of adolescence, and there you have the emerging adulthood. Nu jā, tad tas viss sākās ar pubertātes vecumu, jā. Tad tālāk iet tas, ko latviski, kā mēs varētu nosaukt par tādu posmu, kad pēc pubertātes ir tā kā topošais jaunietis, un tad tālāk viņš pārtop jau par jaunu pieaugušo. So first, the puberty. Pirmais pubertāte. The puberty is based mainly on hormone and chromosomes. Tad pubertāte pamatā ir, mēs viņu tā varam analizēt caur hormoniem un chromosomes, jā. The puberty is done to give us the possibility to transmit life. Pubertāte mums tiek dota, lai mums sniegtu šo iespēju tālāk nodot dzīvību. After the puberty, the young person is able to transmit life. Tad pēc pubertātes jau šis te jaunietis ir spējīgs dāvāt jaunu dzīvību. The body is able to transmit life. Viņa ķermenis ir spējīgs dāvāt jaunu dzīvību. And the brain also in that the young person can desire sexuality. Un tieši tāpat arī smadzenes ir veidotas tā, ka viņas ir spējīgas ļoti, ļoti ilgoties pēc šīs seksualitātes. But he or she is not adult. Bet tajā posmā viņš vai viņa vēl nav pieauguši. He or she can have sex and have children. Viņai pastāv iespēja, ka viņiem varētu būt seks un viņiem var piedzimt bērni. But they cannot build family, a new family. Bet viņi vēl nevar izveidot jaunu ģimeni. They still need 8 years of development before to be able to have their own family. Viņiem vēl nepieciešami apmēram 8 gadi, lai viņi būtu pilnībā nobrieduši tādā pakāpē, lai viņi varētu tiešām izveidot ģimeni. It is very important to teach that to young people because they want to have a beautiful life. Tas ir ļoti svarīgi šo te jauniešiem un pusauģiem stāstīt, jo viņi visi viņi vēlas sasniegt šo te laimīgo dzīvi. And they can think that everything is done after puberty. Un viņiem pašiem šķiet, ka jau pēc pubertātes viss jau ir jau noticis, viss jau viņiem ir. But they will receive 8 more years of preparation to be able to have a family. Bet viņiem tiks doti vēl tad apmēram 8 dzīves gadi, lai viņi varētu nobriest tā, ka viņi var paši izveidot savu ģimeni. So, first, they will enter into the continued from adolescence.
Tad nākamā fāze, kur viņi nonāk, ir, kā mēs varam pateikt, pusaudzes, kas to par jaunieti. Yeah. This second phase of adolescence is done to go from family to society. Jā, labi, teiksim tā, šis topošais jaunietis, jā, viņš ir nonāk tajā fāzē, ka viņš iziet no savas izcelsmes ģimenes un nonāk sabiedrībā. It is at that time that you do not want anymore to go into holiday with your parents. Tā fāze, kurā jaunieši vairs nevēlas doties kopīgos atvaļinājumos ar saviem You vecākiem. do not want anymore to have the dress of your grand sister. Jo tas ir arī brīdis, kurā tu vairs negribēsi savas vecākās māsas kleitu nesāt. Because you are challenged by the society, by friends. Jo tavi draugi un arī sabiedrība tevi jau izaicina. You have to be accepted Tev ir by others, as a jābūt viņam. girl, as a boy. So it is a very challenging phase of this period. Jā, tad šis šeit gan puisis, gan meitene, viņu sabiedrība ārkārtīgi izaicina un viņam jājūtas pieņemtiem. Tas tāds. And it is very important because it is the first part of my freedom. It is to be able to live in the society. Un tas arī vēl vairāk svarīgi, tāpēc, ka tas ir pirmais posms jau no tad zināmai brīvībai, tādai kā iziešanai dzīvē sabiedrībā. Then, before 20, we enter in a new and last phase of development. It is the emerging adulthood. Un tad, from which age, beginning from which age? Before 20, Pirms 20 gadu vecuma, jā. 1, 2, 3 years before Nu, 20. tā kā pāris gadus pirms 20 gadu vecuma, teiksim, 18 līdz 20, jā, tad šis ir tas jaunais pieaugušais. This emerging adulthood continue up to 22, 24 years. Šis jaunais pieaugušais, šis periods, viņš tad sāks apmēram pēc 18, un viņš ilgs līdz 22 līdz 24 gadiem. About 22 for girls and 24 for boys. Tad apmēram līdz 22 gadiem priekš meitenēm un 24 gadiem priekš puišiem. I was quite young when my father died, but he said to me, Es biju diezgan jauns, ka man nomira tētis, bet viņš man teica, he said to me, Renē, be prudent, you will not be adult before 25. Mans teicis man teica, Renē, esi apdomīgs, tu nebūsi pieaugušies, līdz kamēr tu nebūsi sasniedz 24 gadu vecumu. He did not say the same to my sister, Viņš gan neteica to pašu manai māsai, because girls are adult before. jo meitenes to pieaugušas For men. ātrāk nekā vīrieši. And it is biologic, Un tā ir bioloģija. it is not sociologic, it's Tā nav biologic. socioloģija, tā ir bioloģija. Because the development of the brain of a boy and the brain of a girl are different. Tāpēc, kā arī smadzeņu attīstība gan zēniem, gan meitenēm norisinās dažādi. But both male and female have the development of the frontal brain during this phase. Bet gan puišiem, gan meitenēm tad šajā frontālajā daļā smadzenēs norisinās nobriešana šajā vecuma posmā, ka viņi to par jauniem pieaugušiem. This frontal region is the more specific human region of the brain. Šis te ir, šis te cilvēks smadzenēs, šis te ir ļoti tāds īpašs un specifisks smadzeņu reģions. It is one of the greater difference with monkeys. Šis ir tas, kas ārkārtīgi atšķir cilvēku no vērtiķiem. This region is very small for monkeys. Teiksim, vērtiķiem šī daļa ir ārkārtīgi maza. And this development has been given us to be human. Un šī attīstība, šī smadzeņu attīstība šajā vietā mums ir dota, lai mēs tiešām mums kā cilvēkiem. And this part of our brain develops about between 18 and 22 years or 24 for men. Tad šī smadzeņu daļa jo īpaši attīstās starp 18 un 22 meitenēm un līdz 24 puišiem. What gift give us this brain region? What skills? Kāda veida dāvanas vai kāda veida spējas mēs saņemam pateicoties šīm smadzeņu apgabalam? It is discernment. Tā ir spēja atšķirt, izdarīt izvēles, izšķirt spēju.
it is the possibility to take account of facts and emotions. Tad šis izšķiršanās spēja ir tā kā spēja nodalīt faktus no emocijām. And to decide not only because of emotions, but also because of facts, of reality. Un spēja tad pieņemt lēmumu balstoties ne tikai uz emocijām, bet gan arī faktiem, tad uz kopējo realitāti. And to be able to decide to do something because it is right. Un pieņemt lēmumu darīt kaut ko, tāpēc, ka tas ir pareizi. But to decide, we need to take account of reality and of emotions. And emotions are in the emotional brain. It is there. Tad, lai varētu pieņemt lēmumu, ir nepieciešamas gan emocijas, gan arī realitāte un fakti. Un savukārt tās emocijas, viņas dzīvo mazliet citur, laikam aizmugurē, kuras smadzenēs. And for that, we differ dramatically between men and women. Un arī šajā jomā gan sievietes, gan vīrieši īstenībā diezgan dramatiski atšķirās. The nature gives to women many connections between emotion and reality. Tad no dabas sievietei ir starp šo te priekšējo daļu, jā, kas ir šī tā racionālā daļa un tā emocionālā daļa, jā, sievietēm ir ārkārtīgi daudz savienojumu. Women have the gift to have many exchanges, and at each moment the woman knows what is emotionally important and what is rationally important. Un tieši tāpēc sievietēm ir šis moments, ka viņiem ierauga situāciju, viņi uzreiz redz vienlaikus gan, kas ir emocionāli svarīgi un kas arī ir racionāli nozīmīgi. But the nature protects men against emotion. Bet daba ir paredzējusi pasargāt vīrieti no emocijām. The masculine nature diminishes the connection between emotion and rationality. Savukārt šī vīrišķā daba, viņa paredz to, ka šis kontakts starp racionalitāti un emocionalitāti tiek samazināts. It seems to have been necessary to have both men and women with many exchanges between emotion and rationality, and men in dividing clearly reality and emotion. Tad izskatās, ka tas tiešām ir veidots tā, ar nolūku, ka tieši ir ļoti nozīmīgi, ka tieši sievietēm ir šī spēja ārkārtīgi spēt visas lietas redzēt kopumā, gan racionālo un emocionālo. Un vīriešiem, kuriem tiešām šīs divas jomas tiek ļoti nodalītas, racionālais un emocionālais, kur spēja kā pieslēgties savā. You are not too tired. Jūs neesat pārāk noguruši? So, you see, when a child of 14 or 16 says, my brain is not the right one, I feel, for example, my sex is the sex of a boy, but I am a girl. Iedomājos uz viņas meiteni, bērnu meiteni, 14-16 gadus vecu, jā, kur tagad mēģina pateikt, ka mans ķermenis man nav svarīgs, jo es jūtos kā puisis. It is painful, but it is not strange, because it is not the end of the preparation of who he is or who she is. You understand? Jā, tad jūs saprotat, tas ir varbūt tā kā, mazliet dīvaini, bet tās vēl nav beigas, jo tāpēc, ka šis ir tikai tāds vidusceļš, tāds posms, jā, un šī attīstība vēl norisināsies, vairākus gadus. A child at school age has not yet reached sexual maturity. Tad bērns, kas ir skolas, skolēna vecumā, vēl nav sasniedzis šo dzimumu briedumu. The brain doesn't reach maturity until the age of 22, 24 or more for men. Tad smadzenes nemaz nesasniedz šo dzimumu briedumu līdz 22 gadu vecumam meitenēm un 24 puišiem. So difficulties may be experienced. Un tāpēc arī kaut kādas grūtības var pieredzētas. So now we can enter in the second questions. Tagad mēs varam pievērsties otriem jautājumam. So it is a matter of unity. Tad jautājums ir par šo vienotību. My body and my brain. Kas attiecās uz manu ķermeni un manām smadzenēm. How this unity is achieved? Kā šo vienotību var sasniegt? First,
our chromosomes are the same in all the cells of our body. Pirmkārt jāsaka, ka šīs te dzimuma chromosomas, jā, ir klātesošas un aktīvas, un viņas atrodas pilnīgi katrā ķermeņa šūnā. You know that men have X, Y, and female have 2X. Tad mēs zinām, ka vīriešiem piemīt šīs te X un Y chromosomas, un sievietēm savukārt tikai 2 X chromosomas. X is the chromosome of intelligence. Tad X chromosoma saistās ar inteliģences chromosomu. Both men and women are intelligent. Tad gan vīrieši, gan sievietes ir inteliģentas. But only men have a Y. Bet tikai vīriešiem, kāpēc ir šis te Y? So Y is the chromosome of masculinity. Un šī te Y chromosoma, viņi raksturo vīrišķību. It is present in all the cells of the body. Un šīs te chromosomas tiešām, kā minēja, klātesošas pilnīgi katrā mums ķermeņa šūnā. Present and active. Gan klātesošas, gan arī aktīvas. So the same Y chromosome give my body and give my brain. Šī te pati Y chromosoma, viņa man veido gan manu ķermeni, gan arī manas smadzenes. So we can understand why men are not really like women. Tagad mēs arī varam saprast to, kāpēc vīrieši nav tādi kā sievietes. Second, the same hormones are active for my body and for my brain. Jā, tad kā jau minēju, tad šis tas pats hormons ir atbildīgs un darbojas gan manās smadzenēs, gan arī visā manā ķermenī. For example, estrogen. Tāpat, teiksim, arī konkrēti estrogēns. Estrogen is the hormone of the femininity. Tas ir sieviešķības hormons. It is a very rich element for the beauty of the woman. Un tas ir ļoti nozīmīgs un tāds bagāts elements, kas ir atbildīgs par sievietes skaistumu. But not only the beauty of the body, Bet ne tikai par viņas ķermeņa skaistumu, also the beauty of the heart. bet arī par viņas sirds skaistumu. So the hormones are unifying the person. Jo hormoni patiesībā ir tie, kas tieši dara šo personu viengabalainu. So to unite ourselves, we have our chromosome and our hormones. Tad, lai varētu būt, lai mēs kā personības un personas varētu būt viengabalaini, mums ir svarīgas gan chromosomas, gan hormoni. I will give you a very beautiful example. It's not the same. Let's see why. Yes. So I will explain you a very beautiful example. Es jums tagad izskaidrošu kādu vienu skaistu piemēru. When a mother breastfeed her child, kad māmiņa baro savu bērniņu ar krūti, the suckling of the baby, the suckling is tas šitais zīšanas process, provoke the secretion of two hormones. Šis zīšanas bērniņš zīdot, viņš kā provocē māmiņā, izraisa divu hormonu izdalīšanos. Ocytocin and prolactin. Oksitocīnu un prolaktīnu. Ocytocin provoke the ejection of the milk. Oksitocīns savukārt stimulē piena izdalīšanos. Push the milk outside. Viņš tā kā izstumj šo pienu laukā. And prolactin prepares the milk for the next breastfeeding, for the next. Savukārt prolaktīns ir tas, kurš sagatavo pienu tā kā nākamai zīdīšanas reizē. But this is physique. Bet šeit ir tā kā fiziskā puse. But the same two hormones act on the brain. Savukārt jāpiebilst, ka šie paši abi hormoni, viņi iedarbojas arī uz smadzenēm. Oxytocin helps the mother to be attached to her baby. Šis oksitocīns palīdz māmiņai izjust šo piesaisti bērniņam. And prolactin helps the mother to desire to take care of the kid. Un savukārt prolaktīns māmiņā izraisa vēlmi tādas ilgas rūpēties par šo bērniņu. And it's the same when we have an intercourse, a sexual union. Un patiesībā šī pati lieta ir arī saistībā ar to, kad pārim notiek dzimumakts. When we have an intercourse, Tā kā mums ir šis dzimumakts, both male and female, tad gan vīrietim, gan sievietei abiem we produce two hormones. mūsos izdalās šie divi hormoni.
oxytocin Oksitocīns, to bond, to improve our bond, kas uzlabo The un attachment of stiprina each mūsu other. savstarpējo saiti. and prolactin also Un šis te prolaktīns arī, to give us the desire to take care of the other. mūsos izraisa šīs te ilgas rūpēties vienam par otru. So you see that our hormones act on the body and on the brain. Mēs redzam, ka šie te abi hormoni, viņi iedarbojas vienlīdz gan uz ķermeni, gan arī uz smadzenēm. It helps our unity. Un viņi palīdz mūsu personas vienotībā. So the inner harmony and harmony with others Gan šī te iekšējā harmonija un harmonija ar apkārtējiem are developed through the interaction between the action we have and the biology support. un šī harmonija, viņi attīstās caur savstarpējām attiecībām, gan starp darbu, gan arī ar bioloģisko atbalstu. It is very important to protect our hormones. Ir ļoti svarīgi īstenībā sargāt tos mūsu hormonus, Not to disturb our hormones. netraucēt mūsu hormoniem, Because they are there to help us. jo viņi mums ir doti, lai mums palīdzētu. We can be human without hormone, but it will be more difficult. Mēs tā kā varētu būt cilvēki arī bez hormoniem, bet tas būtu daudz sarežģītāk. So it was for the harmony. Now, what can do medicine? Paredzēts harmonijai, ja? What can do medicine to restore sexual unity? Ko medicīna var darīt, kā viņi var palīdzēt, lai atjaunotu šo te dzimumu vienotību? Surgery and hormones cannot prepare a man using the body of a woman. Nedz hormonterapija, nedz arī plastikā šī ķirurģija, viņas nevar palīdzēt, vīriešu ķermenim pārtapt par tieši sievietes ķermenim. And we have never succeeded to make a woman with the body of a man. Un cilvēks nekad nav veiksmīgi varējis, piemēram, sievietes ķermeni pārveidot par īstu vīriešu ķermenim. On the web, you can find many stories, but it is not the truth. Bet jūs, arī ieiet internetā, jūs varbūt atradīsiet daudz dažādus stāstus, bet ir jāsaka, ka viņi nebūtu nav patiesi. Because in each cell of our brain and of our body, we have either XX, a woman, or XY, a man. Jo tāpēc, ka katrā mūsu ķermeņa šūnā mēs kā vīrietis vai sievieti tad nesam šo te vai kā sievieti XX chromosomu vai XY kā vīrietis. It's the reason why nowadays in Sweden or in Great Britain or in USA, people progressively stopped this treatment to change the sex because it is unsuccessful. Jo jāsaka, ka jau Zviedrijā un apvienotajā karalistē, tāpat arī Amerikā, faktiski jau sabiedrība ir nonākusi pie tā, ka viņi ir pārtraukuši šo te ārstēšanu ar hormonu terapiju, jo viņi šo te gadu laikā ir apjautuši, ka tas nedarbojas. The only thing we can do is getting the outward appearance of the person of the opposite sex. This is feasible. Tātad, tas, ko medicīna var sniegt, viņa var sniegt šo te ārējo izskatu šim cilvēkam, pretējā dzimuma ārējo izskatu, to var piešķirt. So a man can progressively, in about 7 years, have a body externally, saying, giving to the other the idea that it is perhaps a woman. Pieņemsim vīrietis, kurš ir nolēmis, ka viņš vēlas šo dzimumu maiņu, viņš var ar šo medicīnu var panākt, ka apmēram 7 gadu periodā, viņa ķermenis pārveidojas, tā kā no tā vīrišķīga ķermeņa uz tādu, tiešām sievišķīgu ķermeni, arī ārējiem tas ir apkārtiem redzams. If a young girl takes testosterone, her voice will become the voice of a man. Viņas ir jauna meitenī, viņa sāc lietot testosteronu, tad viņas balss, viņa kļūst zema, viņa kļūst tāda kā vīriešu balss. The hairs will become the hairs of men. Arī viņas mati sāks kļūt tā kā vīrietim. And etc. With surgery, the shape of the
body can be closer to the body of the other sex. Jā, un tad arī tās plastiskās ķirurģijas palīdzība viņas ķermeni varēs tā kā pārveidot, kas būs līdzīgāks vīriešu ķermenim. But this person will have no sexuality. Bet šai personai, šai izveidotai personai nebūs seksualitātes. Will be sterile. Šī persona būs sterila. Will have osteoporosis. Viņai attīstīsies osteoporoze. And rather frequently cancer, brain cancer. Diezgan bieži arī smadzeņu vēzis. So you see that it is not true that we can change the sex of a person. Tad patiesībā apgalvojums, ka būtu iespējams nomainīt dzimumu, nav īsti patiesi. Is it a bit too long, my presentation? No. We can continue, or you want to say it? No, we can continue. Thank you. So we have to work to be able to give a warm welcome. This is very important. But to be supportive is not to accept, to try to change the sex. And it is very important not to change the name. Tad ir vairāki aspekti. Tad mēs saprotam, ka sastopoties ar šīm te grūtībām ir svarīgi, ka mēs esam uzmanīgi un mēs tā kā uzklausam un pieņemam tā kā šo cilvēku viņa grūtībās, jā, bet mēs noteikti nesteidzamies saistībā ar šo lēmumu par dzimumu maiņu, un kas ir ārkārtīgi svarīgi, ir nemainīt vārdu. 10 years ago, it was said it is not very important if you want to have the name of the girl or the reverse, you can just give. Is Paul, you want to be called Solange if you want, it is not important. It was the thinking of 10 or 20 years ago. You mean changing the name, yeah? Yes, changing the name was considered not to be important in the past. 20 gadiem vārda maiņa tobrīd tā kā nelikās tik ļoti aktuāla, kā varbūt tas ir mūsdienās. But the experience has shown that it is not true. Bet tā pieredze pierāda to, ka tā nav taisnība. 80% to 90% of the young person changing the name after that ask for hormones or surgery. Tā statistika ir tāda, ka aptuveni 80 līdz 90% jaunieši, kuri sākumā nomainījuši vārdu, ja, tā kā viņi pieprasa vēlāk arī šo te hormonu terapiju. If we change the name, only 10% of them will not ask hormone. Tad, ja mēs nomainīsim vārdu, tad tikai 10% no šiem te bērniem nepieprasīs tālāk šo hormonu terapiju. So it is very important to be strong and to accompany, to help, but not to accept. Tad ir ļoti svarīgi būt spēcīgiem un pavadošiem un palīdzošiem, bet nepieņemt tādus lēmumus. The reality is that more often than not, the young person suffering is not really a gender dysphoria. Citu realitāte ir tāda, ka biežāk nekā retāk, ja, ka patiesībā tā nav dzimuma disforija, kas nomoca šo jaunieti. It is a malaise. The young express a call, a plea. Tas drīzāk ir tāds iekšējais tāds sauciens, tad kā kaut kāda grūtība, ar ko viņš ir sastapies, tas ir tāds iekšējais vesels kliedziens, varētu teikt. In all cases, accepting is not enough. Un tāpat tas arī visos gadījumos ar pieņemšanu nemaz arī nav tā, ka pietiktu. We have to provide support. Mums ir nepieciešams sniegt šim cilvēkam atbalstu. As well as for dyslexia, we propose treatment. For dyspraxia, we propose treatment. For dysphoria, we have to propose something to the young. Pieņemsim, mēs runājam par disleksiju, mācīšanās grūtībām, jā, tad vecāki parasti atrod iespēju sniegt šim bērnam atbalstu, līdzīgi arī tāpatās šajā dzimuma disforijas gadījumā ir jāatrod iespēju viņam palīdzēt. We have to train person able to listen and accompany the young during this bad period of his time or her time. Tad šiem vecākiem ir jāsaņem patiesībā tāda kā apmācība, jā, un viņiem jākļūst tādiem, kas ir spējīgi sadzirdēt, tad ieklausīties, sadzirdēt un pavadīt šo savu bērnu šajā sarežģītajā periodā.
The reality is that prevention is more important. Realitāte ir tāda, ka prevencija tas ir daudz svarīgāka. And prevention is to change the way we speak about sex. Un par prevenciju mēs varētu runāt tādā nozīmē, ka mēs izmainām to veidu, kā mēs runājam par seksualitāti un dzimumu. My sex, I am a man, Teiksim, mans dzimums, es esmu vīrietis. is not done for me. It's not done for you. Viņš nav, tad šis te dzimums viņam kā vīrietim nav dota tikai tā šī te dāvana viņam pašam priekš sevis. It is a gift for the family, my family, and the society. Šī te dāvana man ir dota gan manai ģimenei, gan arī gan sabiedrībai. We are not man or woman for ourselves. Mēs neesam vīrietis un sievietei kā tikai paši priekš sevis. We are man or woman for families and for the society. Mēs esam vīrieši un sievietes priekš savām ģimenēm un priekš sabiedrības. The Creator has given to the world men and women. Un tad šis te radītājs, ir devis pasauli gan vīriešiem, gan sievietēm. Both of us are gifts to the world. Un abi šie dzimumi, viņi ir dāvanas pasaulē. So I will discuss it into 3 sub-questions. Tad šo te tēmu mēs izskatīsim 3 jautājumos. First, we have to renew the language we use for animals, about the sex of animals. Pirmkārt, mums ir jāatjauno valoda, kādā mēs runājam, tā kā mēs runājam par vīrišķību un sievišķību dzīvnieku pasaulē. We can learn a lot watching the masculinity and the femininity of animals. It is very rich. Mēs ļoti daudz varam mācīties no tā, ka mēs vērojam, kā šī sievišķība un vīrišķība izpaužas dzīvnieku pasaulē. Un tur tas redzams ļoti bagātīgi. Then we will see what language should be used about the meaning of masculinity and femininity in the human species. Un tālāk mēs varam jau apjaust to, kādu valodu mums ir vajag lietot, runājot par nozīmēm, vīrišķības un sievišķības nozīmēm attiecībā uz cilvēkiem. And in our society, it is also very important to know what is innate and what is acquired, what is the nature and what is the nurture. Un runājot par valodu, ir svarīgi apjaust, saprast to, kā mēs lietojam terminus, runājot par to, kas ir iedzimts un to, kas ir iegūts. Because in social media, in the web, it is said that everything about sex is acquired, nothing is received. Jo tāpēc, ka sociālajos mēdījos tagad pilnīgi visur mēs lasām un redzam to, ka pilnībā nekas vairs nav iedzimts, ka pilnībā visu, kas saistās ar mūsu seksualitāti, mēs saņemam un iegūstam. But as I have shown to you, most is received. Bet tā kā es jums iepriekš jau parādīju, tad lielākā daļa no tā, kas mums ir, mēs jau to esam saņēmuši. First, very interesting and important is that sexual chromosome does not give only my sex. It structures the life of the species family group. Un tad pirmā lieta, kas jāsaka, ka ar seksualitāti, ar dzimumu saistītas chromosomas, viņas nav dotas tikai man, bet arī viņas ir paredzētas ģimenes grupai, ģimenes kopienai. But for example, this beautiful bird, it is inseparable in French. What is the name of this beautiful bird? They kiss each other the whole day. What is the name in your language? Mums laikam nav tāda vārda, mēs nezinām, bet ir tāds papagāju suga, kuri nešķiramie papagājuši, kuri kā viens pāris nodzīvo visu mūsu. They are so beautiful, good friends, always together like that. Viņi ir ļoti skaisti, viņi ļoti labi draugi, viņi tā kā visu laiku turās kopā viens otru par rūpējos. It is not due to their education. Un tas nenotiek, tāpēc, ka viņi saņēmuši tādu izglītību. It is just written in their sex chromosome. Tāpēc, ka tas ir ierakstīts viņu dzimumu hormonos. Because sex chromosome is not only for sexuality, for coit, it is for family. Jo tāpēc, ka mūsu chromosomas, dzimumu chromosomas nav dotas tikai priekš seksa, šī dzimuma akta, bet lai ģimene iegūtu kopumā no tā. The family structure of these birds is to be united for life. Un šo te putnu sugas konkrētā uzdevums ir un aicinājums ir satikties un palikt kopā uz visu mūžu.
They are lovers and faithful. Once again? Lovers, they love each other. Viņi viens otru mīl. Yes. And faithful. Fidelity. Faithful. Faithful. Jā, viņi ir uzticīgas. My English is poor. Yours is very good. Also, in our sex chromosome is written the structure of the family. Tieši tāpatās arī šajās dzimuma hormonos ir ierakstīta arī tā kā ģimenes struktūra. How we grow up the babies. Kādā veidā mēs audzinām šos pēcnācējus. Each animal has a specific way to grow up the children. Katrai dzīvnieku sugai ir tāds konkrēts un specifisks veids, kādā viņi audzina savus mazuļus. And it is written in our sex chromosome. Tas savukārt ir ierakstīts viņu chromosomās, seksuālās dzimuma chromosomās. It is true for other species, for example, lions. Tieši tāpatās attiecas arī uz lauvām. It is true also for the wolf. Arī tāpatās tas attiecas arī uz vilkiem. For the wolf, you know that the wolves are very united for life. Jūs zināt to arī, ka, piemēram, vilki ir ārkārtīgi uzticīgi viens otram uz visu mūžu. Jo, piemēram, no pāra viens vilks nomirst, if one of them die, viens nomirst, the other rests without any companion. Tad otrs paliek uzticīgs viņam, viņš vairs neveido nekādas attiecības ar kādu citu vilku, tas uz mūžu tā. And again, it is not due to their education. Un atkal tas jau nav kaut kāds izglītības. The Creator has written it in the chromosome. Radītājs to ir ielicis viņu konkrēti gēnos, chromosomās. Oh. It's not internet probably. You see this family, elephant family. Jūs, teiksim, redzat šeit to ziloņu ģimenīti. The structure of generation šita paauģu struktūra is also written in our genes. Viņa tāpatās ir ierakstīta mūsu gēnos. For example, human, we have 4 generations. Teiksim, cilvēks var piedzīvot aptuveni līdz 4 paaudzes. Children, bērni, adults, vecāki, grandparents, vecāki, and sometimes the 4th dažkārt arī generation. vecāki, jā, tur tā. This is written in our chromosome. Un tas ir ierakstīts mūsu chromosomās. And it is very important. Tas ir ļoti svarīgi. It is what we call nowadays the grandmotherhood effect. The grandmotherhood. Dažkārt mēs to saucam par kā vecmāmiņas efektu, vai kā to nosaukt. Nevis vecmāmiņas, bet kā vecvecāka efekts. You understand? Vecmātišķības, būtiski ņemot, skan jocīgi, bet domāts tāds plašākā nozīmē kā vecmāmiņas ietekmes efekts. It is the fact that in our genes it is written that we need the whole person. Tad mūsu gēnos ir ierakstīts tas, ka mums ir ļoti nozīmīgi, ka mums ir vajadzīga katra šī paudze, katra šī persona. Because without all people, it is impossible to grow up children. Jo īstenībā ir tā, ka arī bez šiem te vecajiem cilvēkiem nav īsti iespējams izaudzināt mazos bērnus. You know that we are adults at 22, 24 years old. It's a very long process. Mēs zinām, ka, lai varētu mēs saukt par pieaugušiem cilvēkiem, paiet 22 līdz 24 gadi, un tas jau ir tiešām ļoti garš periods. The parents cannot succeed together. Just the parents. It is not enough. Tikai vieni paši vecāki, viņi nevar gluži ar šo uzdevumu tik galā. The biology has stopped the fertility of the woman. Bioloģija ir veidojusi tā, ka sievietes auglība pārtraucās vienā posmā. Giving the menopause. Sievietes saņem menopauzi. So that the whole people do not have children from their own body. Līdz ar to, lai kā vecajiem cilvēkiem nerastos bērni viņu pašu. And all people can serve the young one. Bet šie vecie cilvēki, viņi varētu kalpot šiem jaunākajiem cilvēkiem. There are about 40 species known to have a menopause. Un īstenībā ir zināmas apmēram vismaz 40 sugas, ja mēs runājam par zīdītājiem, kuriem ir klātsoša šī menopauze. It has been shown that it is
an important factor for survival of the youngest. Un šis, ko es tikko minēju, tas ir pierādījis, ka tas ir ārkārtīgi nozīmīgs faktors tieši, lai šis visjaunākais spētu izdzīvot. For example, in elephant troop, Piemēram, ja mēs runājam par ziloņu varu, ja? if there is a grandmother, Ja šajā te varā ir klātesoša vecmāmiņa, the chance for a young to become adult tad šim te mazajam zilonītim iespējamība, ka viņš pieaugs, ka viņš piedzīvos pieaugušā, is multiplied by 6. ka viņam šīs izredzes pavairojas 6 reizes. So all people, we are there to serve the youngest. Tāpēc arī vecie cilvēki ir šeit nepieciešami, lai varētu kalpot šiem visjaunākiem. The other aspect you can see on this slide. Un vēl kādu aspektu mēs varam ieraudzīt vēl šajos te It slaidos. is the complementary of our body and psyches are there to sustain the family group. Šī te mūsu ķermeņa tāda savstarpējā papildināšanās, jā, un arī šīs psihes un ķermeņa savstarpējā papildināšanās ir nepieciešamas, lai ģimenes grupa varētu vispār pastāvēt, lai viņi varētu nosargāt. The female lion Tiksim, sieviešu kā slauva, ran very fast. viņa skrien, lauva mātīte, viņa skrien ļoti ātri. She's rapid. Viņa tiešām ir ātra. She like killing the zebra. Viņai patīk nogalināt zebru. The lion dislike it. Is too heavy. Bet, tas vīrietis, It is too difficult to run, par smagu, to catch a zebra. Viņam nepatīk skriet pakaļ zebrām. Is unable Viņš to run so nevar, fast. viņš pat nevar tik ātri Unable. paskriet, jā. It is Viņš ir so large, so heavy. It is impossible for him. Viņam nemaz tas nebūtu iespējams. But if another lion comes, Bet ja pēkšņi uzrodas vēl viens lauva, is the only one able to push this other lion away and to protect the family. tad viņš ir vienīgais, kas vispār ir spējīgs panākt to, ka šis te jaunienākušais lauva tiek padzīts prom. He says, this is my family group. Viņš skaidri pasaka, šī ir manas ģimenes grupa. Do not touch. Pat nemēģini šeit pieskarties kaut ko. The body and brain of the male is done to protect. Tad vīrieša smadzenes un ķermenis ir veidots tā, lai aizsargātu. In many species, in our species, men, we are there to protect. Tas ir līdzīgi tāpatās kā dzīvnieku pasaulē, jā, arī cilvēku pasaulē vīrišķiem tiek dots uzdevums pasargāt. To allow the life to blow. Lai ļautu šeit dzīvībai, uzplaukt. Also very important, it is the fact that in all mammalian species, not all, but in most of mammalian species, there is a structural link between male-female attraction and transmission of life. Kas arī ir svarīgi, ka lielākajā daļā zīdītājiem raksturīgo īpašība šis struktūrālais saiknes starp vīriešu un sieviešu kārtas šo savstarpējo pievilkšanos un dzīvības tālāk nodošanu, jā. Pastāv šī struktūrālā saikne. The attraction we have as men towards the women Un šī pievilkšanās vīriešiem, kas ir, kāpēc viņus pievēlk sievietes, is just done to transmit life. Viņi ir dota, lai nodot tālāk dzīvību. And the question is the question of fidelity. Un tālākais jautājums ir par uzticēšanos. Because no life without fidelity. Par uzticību kā tādu, jo bez uzticības nemaz arī nav dzīvības. The fidelity is needed for the other. Šī uzticība ir nepieciešama gan otram. And the fidelity is needed for the children. Un tāpat tās uzticība ir nepieciešama priekš bērniem. And this unity between attraction and conception is built in chromosome. Un arī šī saikne starp šo te pievilkšanos savstarpēju, jā, un šo te tālāko jau tā kā apaugļošanos, jā,
ka tas viss ir ierakstīts arī mūsu chromosomās. And we are mammalian. Un mēs patiesībā, mēs jau arī esam tādi. So what we have said is true also for human family. Tas, ko es iepriekš stāstīju, tas pats arī patiesas un attiecas tāpat arī uz cilvēka ģimeni. The human family has not been invented by the society. Jo cilvēka ģimeni jau neizgudroja sabiedrība. It is written in our chromosome. Šis te formāts, tas ir ierakstīts mūsu chromosomās. These chromosomes have evolved during 1 million years of humanization. Tad šīs te chromosomas attīstījās apmēram miljonus gadu laikā šajā The chromosome we have nowadays has been prepared because it is important. We are as it is important to be to protect life. Jo viņi ir attīstījušies tā, jo tas ir ļoti svarīgi, lai vispār tiktu aizsargāta dzīvība. So it is very important to understand that the family is not an invention done by humanity. It is written in our nature. Jo tas ir ļoti svarīgi apjaust un zināt, ka sabiedrību neizgudroja, tas ir ģimene neizgudroja sabiedrību, bet gan tas ir ierakstīts mūsu gēnos. As well as the lion, male and female, have body and mind united for complementarity, it's the same for us. We have been prepared in complementarity. Līdzīgi kā lauvu gadījumā, ko mēs aprakstījām, kur šī ķermeniskā savienošanās arī cilvēkiem šī gan ķermeniskā, gan arī tāda dvēseles savienošanās ir nepieciešama priekš ģimenes. The quality and limit we have are written in our chromosomes. Gan šī kvalitāte un arī šī atšķirības, tas viss ir ierakstīts mūsu chromosomās. For example, scientists have quantified the fact that women like and know details. Piemēram, jau zinātnieki ir atklājuši to, ka, sievietēm viņas ļoti pievērš uzmanību un viņām arī patīk, tādas detaļas. And men generally like global view, no detail. Bet vīriešiem daudz labāk patīk tāds kopējs skats, tāds globālāks skats bez īpašām detaļām. But both are necessary in the society. Bet mēs abi šie dzimumi esam nepieciešami šajā sabiedrībā. It is very important not to transform boy into girl. Ir ļoti svarīgi, lai mēs nemēģinām transformēt puisi meitenēm. And the teacher are mainly women. Un arī, sacīt, sievietes lielākoties, skolotājs lielākoties ir sievietes. And they tend to try to give boys the same quality as women. Un viņas cenšas dāvāt, bērniem, visi konkrēti zēniem, viņas sniedz viņiem tās pašas īpašības, kas, But doing that, we will not succeed because boys are not girls. Bet šajā procesā, viņš nevar būt sevišķi veiksmīgs, jo puiši, viņi nav meitenes. And we will deprive the humanity from the quality of men. Tādā veidā mēs savā ziņā atturam sabiedrības tālāk, mēs neļaujam sabiedrībai piedzīvot tādu īstas vīrišķības pieaugšanu vai tādu kvalitatīvu vīrišķību. All difference we speak about between men and women are only in average. Un tās atšķirības starp vīriešiem un sievietēm, par ko mēs runājam, viņas lielākoties ir nosakāmas vidusmērā, vidēji ņemot. We say women are empathic. Mēs varbūt sakām, sievietes ir tādas empātiskas. But some men are very empathetic. Bet ir arī atsevišķi vīrieši, kas ir ārkārtīgi empātiski. We say men are like globality and systematic men. Mēs sakām, ka vīriešiem viņiem patīk tāda sistematizācija, visam tāda globāla skats. But some women like globality and are very systematic. Bet arī dažas sievietes ir ārkārtīgi sistematizētas tādas, un viņām arī ļoti patīk tādas globālas skats. The only binary difference we have, vienīgā tāda binārā, striktā atšķirība, kas mums ir, are genital organs. Tā ir mūsu, kā viņi izpaužas mūsu ģenitālijās. Everything else is just a matter of variation and of average. Viss pārējais, par ko mēs runājam, mēs varam runāt par to, ka tas ir tā, vidēji ņemot.
For example, if the eight there, the men are probably in average taller than women. Ja mēs runājam par auguma garumu, tad tā vispārīgi tādā vidusmērā ņemot, tad vīrieši lielākoties būs garāki par sievietēm. But some men are not tall. I am not tall. Bet daži vīrieši nav gari, tā kā You understand? Gari. It is important not to say that there is some femininity in masculinity or femininity in masculinity. It doesn't exist. We are men or women. Un tāpēc mēs runājam par to, ka mēs dažkārt mēģinām teikt, ka ir kaut kāda sievišķība, kas klātsoša vīriešos un otrādi, bet patiesībā ir tā, ka mēs esam vai nu vīrietis, vai nu sieviete. It's easy to understand when we see tall men or small men, tall women. It's just average. Tā kā jā, ja mēs runājam par to, ka dažkārt ir garas sievietes, mazāk vīrieši vai tur otrādi, tas ir tāds kā vidējais raksturīgs. I just present a few skills, masculine skills. Es varbūt pieminēšu dažus tādus, vīriešiem raksturīgās. We say female have a lot of empathy. Mēs, kā jau minējām, teicām, ka sievietēm ir daudz empātijas. But male also. Bet arī vīrieši. But it is not the same empathy. Bet tomēr tā atšķirība, tā nebūs tā pati empātija. The empathy of the woman is the empathy of the heart. Jo sievietes empātija tā būs tāda sirds empātija. And the empathy of the man is an empathy of the brain. Savukārt vīrieša empātija vairāk būs tāda prātā izpaužama tāda empātija. If you say there is a problem to a man, you try to solve the problem before counseling. Tad, ja pieņemsim vīrietis saskarsies ar problēmu un risinot šo problēmu, viņš centīsies momentāli šo problēmu atrisināt, ja? Pirms nekā viņš mēģinās kaut kā mierināt iesaistītos cilvēkus, vienalga, vai viņi ir tuvu vai tālu. So Isabel comes, my wife, she say, oh, I am very anxious because my sister says that. Pieņemsim pie manis atnāk un sieviņa Izabela saka, es ļoti norūpējusies un es ļoti raizējos, jo mana māsa saka tā. I cannot solve this problem. Es taču nevaru to problēmu atrisināt. So I am anxious and I say, why are you speaking of your sister? Kāpēc tu par savu māsu vispār runā? But she said, I just want to speak with you. Es vienkārši gribēju padalīties un klausīt. You understand what I mean? It is very frequent. But both are useful. Bet abas šīs ir ļoti nozīmīgas. Counseling and solving problem. Gan mierināšana, gan problēma risināšana, viņas abas ir svarīgas. Second, the man has empathy, but for near and far. Tad vīrietim ir šī empātija, bet mēs runājam par kādu, kurš ir tūs un kas ir tālāks. The suffering of a person in Africa can be also important for a man than the suffering of a child of the family. Jo vīrietim pieņemsim šī empātija un līdzjūtība, teiksim, saistībā ar bērniem, kas cieši Āfrikā, vismaz varētu būt arī tāda pat kā viņa paša bērniem, kas viņa ģimenē. But the woman has the gift to be more oriented to the near, to the family. Sievietei ir dota šī dāvana, viņai ir dota dāvana tā kā orientēties vairāk tieši uz savu ģimeni. So sometimes it is said that men are egoists. Dažkārt es mēdzu dzirdēt tādu frāzi, ka vīrieši ir egoisti. They are not egoists. Viņi nav egoisti. They are just different. Viņi vienkārši ir atšķirīgi. And this difference has been prepared for us during 1 million years to obtain the situation there that we are complementary. Un patiesībā šīs atšķirības mums ir dotas tā kā veselu miljonu gadu laikā, kamēr mēs izveidojāmies, lai palīdzētu mums arī tagad. Because both are necessary. Men are self-confident. Jo abas šīs lietas ir svarīgas, un vīrieši ir pašpārliecināti. For the lion, it is important to be self-confident when another lion comes. Lauva tēviņam ir ārkārtīgi svarīgi būt pašpārliecinātam tajā brīdī, kad ierodas vēl viens lauva tēviņš. Also, men say, claiming rights, this is my own home. Tad vīrietim ir šī pastāvēšana par tiesībām, tā kā as the lion, līdzīgi this is my troop. Līdzīgi kā lauva, kurš tā kā parāda, ka šīs ir mans mājas, un
šī ir mana grupa, mana ģimene. It is the same for a man. Tieši tas pats ir arī vīrietim. Men are amplifying everything. Vīrieši mēdz tā kā pastiprināt visu. When we do something bad, we make it big. Arī tad, kad mēs izdarām kaut ko sliktu, tad mēs to tā kaut kā pavairojam. But when we make something good, we try to make it big also. Bet arī tad, kad mēs izdarām kaut ko pozitīvu, tad arī to mēs cenšamies tā We pavairot. have something inside pushing us to do it big. Mūsos ir kaut kas tāds, kas liek to, ko mēs darām, tā kā kaut kā pavairot, palielināt. So men, we like to do something. Un vīriešiem ļoti patīk darīt lietas kopā. Even without discussion, just we do together. Patiesībā bieži vien bez nekādām vispār runām vai diskusijām. Vienkārši kaut ko darīt kopā. Female have many skills, some of them. Sievietēm piemīt ļoti daudzas The prasmes. feminine form of empathy Tā tā sievišķīgā empātijas forma. push the woman for consoling and then relieving. Sākumā sievietei būs raksturīga šī empātija, viņu modinās sākumā mierināt, un tikai pēc tam tā kā rast tā kā atvieglojumu un So risinājumu. it is normal that Isabel wants to console to her sister. Un tāpēc līdz ar to ir ļoti normāli, ka man sieva Izabela ļoti gribēja kaut kā nomierināt šo savu māsu. Even if she cannot solve the problem, Pat arī tad, ja viņa nevarēja nekādā veidā šo problēmu atrisināt, it is given naturally to the viņai ir woman. šī te dabiski šī te And it is vēlme. a chance for our families to have women. Un mums ir tāda laba iespēja, mums ģimenēs ir sievietes. Primacy of the heart. Tad kā sirds, tā kā sirds ir pirmajā vietā citiem The vārdiem. affective intelligence of the woman is open to the whole brain. Jo šī te afektīvā un tā kā inteliģence, viņa tā kā attiecas uz pilnīgi visus sievietes domāšanas spēju. The hormone of the man cut the connection between affection and reality. Respektīvi, jā, uz pieķeršanos tā kā balstītā, jā, raksturīgi sievietēm visā, bet vīriešiem ir tendence šo te pieķeršanās, viņiem nav tāds. The man can decide to do something very complex. For example, now we will go and live in Italy. Vīrieši viņus var pieņemt tādu radikālu lēmumu, pirms tagad mēs visu šeit pametam un dodamies uz The man can decide it Vīrietis to vienkārši var tā pielemt, ka viņš tā darīs. because he has no idea of all the steps needed to reach this goal. Jo viņš tā var izdomāt, jo viņam patiesībā uz to brīdi vēl nav pilnīgi nekādas jausmas par to, kādus soļus un ko viņam prasīs šis te lēmums. All these steps are written in the amygdala of the brain. Bet viss tas viņam ir ierakstīts amigdalā tajā, And the amygdala of the brain of a woman is in connection with all the brains. Sievietes amigdala ir absolūti saistīta ar pilnīgi visiem citiem smadzeņu segmentiem, sievietes The smadzeņu. woman can never imagine such a goal without knowing, yes, but we have to change the flat, we have to find a new school for children, you have to see, you have to laugh. Jā, jo pieņemsim tie brīdi, ka sieviete apsver šādu, ka viņi uzzina šādu lēmumu, viņiem momentāli ieslēdzas visi pārējie faktori. Viņi sāk domāt, nepadomāja, ka bērniem būs skola jāmaina, mums būs vajadzīgs dzīvoklis, un tad vēl vesela rinda dažādu faktoru, kas būs jāņem vērā. So it is true that both are necessary. Un patiesība tāda, ka abi divi viņi ir nepieciešami. Some knowing that everything has to be done, and other just, we make this decision. Both are useful. No vienas puses ir nepieciešams viss šīs detalizācija, jā. No otras puses ir nepieciešams šie strauji radikāli tā kā lēmumi, jā. Un šie abi ir ļoti svarīgi un vajadzīgi. But it is easy to understand why she is less risk-taking than men. Līdz ar to būs arī labāk saprotams to, kāpēc sieviete ir mazāk tendēta uz risku. Because she knows what is risky. Jo viņa vienkārši zina, ko nozīmē riski. So she's less inclined to embark to an adventure than men. Tāpatās arī sieviete viņai būs mazāka nosliece mesties piedzīvojumos. And women like to be together, just to be. Un sievietēm vienkārši patīk būt kopā, vienkārši būt And kopā. women work every day to enhance the relationship. Jo patiesībā sievietes katru dienu strādā, lai
Answer relationship. To develop the relationship. Lai attīstītu attiecības. The progesterone, you know, it is the hormone the woman have after ovulation, the progesterone. Mēs runājam par progesteronu, to hormonu, kas sievietē izstrādājas pēc tam, kad ir notikusi ovulācija. Invite the woman to make small gift. Šis progesterons, kā sievieti mūdina vēlēties sniegt tādas maziņas dāvanas. For example, Isabel, my wife, Pirms mana sieva Izabela, is preparing the gift for next Christmas. Viņi jau gatavo dāvanas uz nākamajiem Ziemassvētkiem. She's preparing the gift. Viņi jau tagad sāk gatavot dāvanas. Myself in December, perhaps. Es varbūt kaut kad decembrī iespējams, varbūt. On the 20th. But I have no progesterone. Bet man nav nekāda progesterona. You understand? These are gifts we have. Tās ir tās dāvanas, kas mums ir. So, last part of my presentation, what language should be used to talk about what is innate and acquired? First, jautājums ir tāds, kāda veida valodu mēs lietojam, runājot par to, kas mums ir iedzimis un ko mēs iegūstam. Each of us, young or adult, vienalga, vai mēs būtu jauni vai jau pieauguši, we are in a way, a growing way, to develop ourselves. Mēs vienalga atrodamies tādā posmā, ka mēs attīstam sevi. We are not finished. Mēs īstenībā neesam vēl noslēgušies vai pabeiguši sevi. We are open for something new. Mēs esam atvērti uz kaut ko jaunu. Tomorrow I can be a better man than today. Rītā es varu būt labāks vīrietis nekā es biju šodien. So it is very important when we consider, for example, a small boy. Tas ir ļoti svarīgi, tā kā mēs runājam pieņemsim par mazu zēnu. The horizon of the boy is to be a man. Šī mazā zēna tāds, tas vektors ir kādu vien kļūt par jaunu vīrieti. Have a family, a man in the society. Varbūt viņam būs ģimene un viņš būs It vīrietis. is very important to help him to grow. Un ir ļoti svarīgi šim tai mazajam zēnam palīdzēt pieaugt. Because he is not finished. Jo, viņš nevienā brīdī nav apstājies. He has received something innate. Viņš ir saņēmis kaut ko, kas viņam ir iedzīts. But he has to develop Viņam tas ir the skills. šīs prasmes. The same is true for a girl. Tas pats attiecas arī uz meitenēm. There is an innate, as we have seen. Ir tā iedzītā daļa, ko mēs jau redzējām. There is a lot to develop. Bet ir ļoti daudz, kas viņā arī būs jāattīst. To become a man or a woman is a task to accomplish. Lai kļūtu par sievieti vai vīrieti, tas ir tāds uzdevums, kas mums ir jāpiepilda. And the neuroscience have discovered progressively what helps us. Neuroscience have shown what helps us to develop our skills. Tad neirozinātne mums atklāja to, kas mums palīdz attīstīt mūsu prasmes. As we have said, the innate is in chromosome and hormone. But kā jau mēs runājam, tas, kas ir iedzīts, tas jau ir noteikts mūsu kromosomās un hormonos, bet learning develop nature. Bet savukārt mācīšanās kā tāda, viņa attīsta dabu. As well as if I want to have big muscles. Viņam līdzīgi kā, ja mēs gribam, teiksim, attīstīt savu labus muskuļus. To do exercise. It is the same for the brain. When we begin to learn how to speak or how to read, it is difficult. And progressively, through exercise, it becomes easier to read. Bet savukārt ar aizvien vairāk tā kā vingrināšanos un praktizēšanu, tas kļūst aizvien vieglāk un vieglāk. Because neurons are evolving. When I learn to read, my neurons are developing. Jo tajā procesā, kad es mācos lasīt, arī mani neironi, viņi tā kā attīstās, tajā laikā viņi pieaug. The speed of the neuron to read is multiplied by 3000. Tas ir, lai varētu šis iemācīties lasīt, šim neironam ir tas ātrums kaut kādā veidā 3000 reižu palielinās. It is what is called cerebral plasticity. Tas sauc par cerebrālo plasticitāti. My brain is a muscle. Patiesībā arī mūsu smadzenes savā ziņā ir muskulis. If I exercise, I develop.
Tā kā es, piemēram, trenējos, tad es attīstos. If I, as a father, for example, I take care of my children, Ja, teiksim, kā tēvs, ja es, teiksim, rūpējos par saviem bērniem, at the beginning it is a bit difficult. nu, sākumā tas ir mazliet tā kā grūti, But progressively my brain develops bet soli manas and smadzenes it is attīstās, easier and easier. un man tas kļūst aizvien vieglāk un vieglāk. As well as to become a grandfather, I just learn and progressively my skills develop. Tieši tāpatās arī kā, nu, vecākam, arī tāpatās es mācos un arī manas tās spējas pieaug. And neuroscience has shown that some region of the brain develops when I take care of my children. Un arī As a man. neirozinātne pierāda to, ka tad, kad es kā vīrietis rūpējos par šiem te bērniņiem, vai ne, tad arī man tie smadzeņu kā apgabali, viņi, nu, attīstās, viņi pieaug. And the liberty, the freedom Tāpat arī brīvība, par ko mēs runājam, is the act I have to excel, not just it is not just to be with my chromosome, but what I can do because I have act useful to develop my skills. Jo arī, ja mēs runājam par brīvību, jā, tad mēs runājam par to, pieņemsim, viena lieta tas, kas ir ierakstīta mūsu hormonos, jā, bet šai rīcībai, brīvībā, nu, viņai ir tā kā arī vēl tas, nu, papildus mērķis, ka lai šī rīcība brīvībā, lai viņa, nu, būtu ar mērķi. Nu, Animals can be very beautiful, but they cannot excel. Dzīvnieki, viņi varbūt ļoti skaisti, bet viņi, nu, viņi nemēdz tā kā, nu, pieaugt tā kā, nu, savā, kā lai saka. The Creator has given to our species the possibility to excel. Jo, teiksim, radītājs cilvēkam ir piešķīris tādu spēju, nu, tā kā kļūt, nu, ļoti tādam, aizvien pieaugt savā perfektumā. Viņš tā kā, nu, cilvēks, nu, viņam ir spēja pieaugt, nu, pārsniedzot sevi katrā jaunā posmā, teiksim. Dzīvniekam gluži tas nebūs rakstīts. So the free will exposes us to do bad things. Nu, tad arī, piemēram, mūsu brīvā griba, nu, mūs arī pakļauj tādam zināmam riskam un darīt arī sliktas lietas. But the free will also permit us to excel, to do something very beautiful. Šī pati brīvā griba mūsos dod šo iespēju aizvien tiekties uz jauno, uz aizvien labāko un tā kā pārspēt sevi un nu, tā kā kļūt labāk. Every of us, we know parents having given their life for a young child being ill or having some difficulties. This is human. Jo mēs arī zinām, ka viņas vecāks, jā, viņš savu dzīvi veltīs saviem bērniem, viņas tā kā bērns ir saslims un vecāks, nu, jā, viņš tā kā, nu, pilnībā veltās tam bērniņam, tāda ir tā dzīve. So, masculinity and femininity are tasks to accomplish. Līdz ar to mēs runājam, ka vīrišķība un sievišķība, tas ir tāds uzdevums, un kas mums ir jāsasniedz. Our action shapes us. Mūsu rīcība mūs veido. We can become what we are, excelling. Mēs varam kļūt par to, kas mēs esam. And it is very important to understand and to help young person to understand that masculinity and femininity is a task to accomplish in order to become what we are for ourselves, but also for the good of the couple, the family and the society. Un tad arī runājot par šo te vīrišķību un sievišķību, ir labi, ka mēs arī bērniem to paskaidrojam, ka tas ir tāds vīrišķība un sievišķība, tas ir tāds mūsu katra uzdevums un pienākums, kas mums ir jāizpilda, kas mums ir jāpiepilda, jāsasniedz, lai mēs varētu kļūt tas, kas mēs patiesībā esam, gan paši priekš sevis, gan arī priekš nu, tā kā pāra labuma, jā, un arī dzēm priekš ģimenes un sabiedrības kopumā. So, what can we do in this situation? First, we can, in our families, in our society, discover and say the beauty of the other sex. Tad tas, ko mēs kā ģimenes un sabiedrība varam darīt šī te uzdevuma sakarā, ir atklāt un apliecināt, cik skaists patiesībā ir katrs dzimums. If I want to protect my grandchildren of all these troubles, I have to discover the beauty of my wife.
Ja es vēlos pasargāt savus mazbērnus no mūsdienu šiem te izaicinājumiem, tad man ir jāatklāj un jāparāda tas, cik skaista, piemēram, ir mana sieva. And also discover that I have gifts. Un tieši tāpat man arī jāatklāj, ka arī man ir dāvanas, Due to my masculinity, kas ir saistīts ar manu vīrišķību. I can develop. Un patiesībā saistībā ar to es arī varu attīstīties. So it is perhaps not first the problem of politics and decision in the parliament, yes. But the first I can do is in my family honor the femininity and the masculinity. Jā, mēs varam runāt par to, ka tur ir kaut kāda zināma nozīme politikai un tā tālāk, bet primārais, ko mēs kā katrs cilvēks varam darīt, ir, kā jau minēja, atklāt šo te sievišķību un vīrišķību paši savās ģimenēs un piešķirt tā šo te, to cieņu, kas ir, tā teikt, ielikt jau no sākuma. It is the advice we receive from the psychiatrist. Patiesībā tas arī padomus, ko mēs esam saņēmuši no psihiatriem. They say frequently children coming saying I want to change my name or something, they suffer from their family. Jo bieži vien tā kāds bērns ierodas pie psihiatra ar tādu pieprasījumu, jā, ka es vēlos mainīt savu vārdu tagad un tā. Bieži vien tas cēlonis ir meklējums viņu pašu ģimenēs. Even if the family is good, varbūt arī pat, ka ģimene ir laba, but the child interprets badly. Bērns kaut ko nepareizi interpretē. It is not always because there are problems, it is frequently just because the child doesn't see the beauty of who he is or she is. Jo bieži vien tas ir tā, ka bērns varbūt gluži vienkārši uz galvu nesaskata to skaistumu saistībā ar to, kas viņš patiesībā savā dzimumā ir. So thank you very much. Liels paldies jums! I apologize, it was a bit long. Bet ko es vēl gribēju teikt, kā jūs redzat, arī šī grāmata, Renē grāmata ir plāns viņu izdot latviski. Tā kā mēs arī ļoti priecātos par jūsu atbalstu, sapratu, ka daži jau zinu ir plāno iesaistīties. Jā, šo grāmatu brīnišķīgo vīrietis un sievieti, ko mums saka neirozinātni, izdot latviski. Informācijā par Kristīgo mediķu biedrības saitā, jā.